Vardarbīgā pusaudžu izrēķināšanās imantā parāda, ka pusaudžu uzvedības problēmas nav laikus pamanītas un vardarbība netika novērsta. Tāpat jādomā par uzvedības labošanu un šādu jauniešu veiksmīgu iekļaušanu sabiedrībā. Tā secina vairāk nozares speciālisti. Jāatgādina, ka plašā revīzijas ziņojumā uz šīm problēmām uzmanību jau pērn rudenī vērsa arī valsts kontrole. Stāsta Vita Anstrate. Vārdarbība sabiedrībā ir ļoti aktuāla, un mēs ar to netiekam galā. Tā par notikumiem Imantā, kur pusaudžu grupa vārdarbīgi piekāva kādu zēnu, saka pusaudžu resursu centra eksperte. Mēs cenšamies ar izglītības vismaz Rīgas līmenī skolām vai metodiķiem tikties un stāstīt, kādi pakalpojumi ir pieejami. Tas, kas mums arī, protams, ir šis te jautājums atpazīt šos te uzvedības traucējumus vai pazīmes, kas var liecināt un agrīni sanākt un sadarboties kopā. Tām, ka jāstrādā ar visiem, piekrīt pusaudžu resursu centra eksperte. Resursu centrā strādā vadošie jomas speciālisti un tik un tā secināts, ka ir neliela daļa tīņu, kuriem pamata metodika neder, kuri nav gatavi sadarbībai, bet viņu sasniegšana ir ārkārtīgi būtiska. Mums ir nepieciešams specifisks pakalpojums šāda veida jauniešiem, ka mēs varbūt šo grupu neesam adresējuši tik labi, cik varētu. Un pateicoties Valsts probācijas dienesta finansējumam, esam ieviesuši jaunu pakalpojumu, kas ir dialektiski behaviorālā terapija, kura tad strādā gan ar šo te motivāciju, gan ar visu ģimeni, gan piesaista vēl papildus terapeitus, tātad notiek darbs komandā. Pēc vairāku bērnu tiesību pārkāpumu konstatēšanas pērn likvidēja sociālās korekcijas izglītības iestādi Naukšēni. Vai plānots tās vietā veidot ko mūsdienīgāku, kas būtu kā alternatīva Naukšēniem? Labklājības ministrijā stāsta, ka kopā ar Tieslietu un Izglītības un zinātnes ministriju pašlaik strādā pie slēgtā tipa pakalpojuma izveides. Tā varētu teikt Naukšēnu vietā, bet ar citiem uzsvariem, primāri uz rehabilitāciju. Protams, arī tiklīdz rehabilitācija ir ilgstoša, kaut kādā brīdī jau pie uzlabojumiem ir jāatsākās arī izglītības iegūšanai. Tur ir dažādas arī nianses. Ieceres pakalpojumu uzlabošanai ir, un pat ja tie izmaksā dārgi, tie jānodrošina. Jo, kā uzsver pusaudžu resursu centrā, vardarbība jāpārtrauc. Pretējā gadījumā agresīvie pusaudži neiemācīsies risināt konfliktus, vedus savas ģimenes un turpinās vardarbības ķēdi. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas.